Mēs izklausījām DNB Nord analītiķa ekonomistu Pēteris Trautiņa viedokli par pensiju sistēmas glābšanu ilgtermiņā. Cik gadu atliec pensiju sistēmas glābšanā, ja slīdam demografiskajā bedrē pēc jūsu vārdiem? To neviens precīzi nevar pateikt, jo, redzēt, mums ir saskaršanās ar lietām, ko var saukt par nelineāriem procesiem. Tā tad ir iespējama situācija, jā, kad, teiksim, Latvijā ekonomiski aktīvo cilvēku skaits samazinās, pensionāru skaits palielinās, tas, teiksim, pieaug attiecīgi palielina šo gan pensionāru politisko ietekmi, gan arī viņu, teiksim, izmisuma pakāpi, kas var novest pie tā, ka tiek palielināti nodokļi tiem, kas strādā vēl vairāk, kas var nozīmēt vēl lielāku viņu aizbraukšanu vai zemāku dzimstību, ko arī nodokļi var samazināt. Un tādas var aiziet tādā lejupējošā spirālē. Šajā to, kur ir tās līnijas, kuras šķērs varētu iespējams atgriezties atpakaļ, to vienmēr var redzēt tikai pēc tam, kad tas jau noticis. Vienkārši šādās situācijās ir princips play it safe, neuzņemties nevajadzīgus riskus, dzīvot ar lielu drošības maržu pēc iespējas. Jā, neuzņemties riskus, kas var īstenoties jau stipri īsā laikā, un tos var jāaiziet par kaut kādu izteikti nelabvēlīgu ceļu. Šie demografiskie procesi to jau ar piedzīvot ir cilvēku šobrīd ir pensijā, nav runa tikai par tiem, kas vēl varētu būt pensijā. Vai otrā un trešā līmeņa pensiju fonda uzkrājumi var amortizēt kaut kādā veidā valsts maksāto pensiju problēmu? Ir tā, ka tad, kad es pieminēju šo skaitli 70 gadu, tad tas nebija skaistākais mirklis Latvijas žurnālistikas vēsturē, ka tika tad izvilkt ārā statistika, ka, teiksim, šobrīd vīrieši vidēji nodzīvo līdz 68 gadiem. Ok, 78, pieņemsim. Tas ir viens skaitlis. Bet tas, kam ir nozīme, nevis cik ir šobrīd bijis cilvēkiem, vīriešiem vidējais dzīves ilgums kopš piedzimšanas, bet svarīgi ir tas, cik būs vidējais dzīves ilgums tiem, kas jau ir sasnieguši pensijas vecumu pēc 20, 30, 40 gadiem. Un tas aiz būs drīzāk nevis 68 gadi, bet 85, 90. Neviens nezina, tas ir atkarīgs no zinātnes attīstības. Tātad, bet, teiksim, pieņemsim, tas ir 90, un ja ir liels cilvēku skaits šajā vecuma grupā un samērā maz jaunu cilvēku, tad ir acīm redzam, ka ir pat 70, ir tādā gadījumā ir grūti noturam robežu. Bet par otro, mēs varam krāt ar Šveicē vai citos privātos. Jā, varam, jā, protams, bet tas nozīmē, ka mums ir jāatsakās no šī brīža patēriņa. Un Latvijas iedzīvotāji, diezko negrib to darīt. Protams, viņiem to grūti izdarīt, jo viņi ir salīdzinoši nabadzīgāki nekā Rietumeiropas vai Japānas vai ASV iedzīvotāji. Viņiem ir diezgan grūti to darīt, un arī situācijās, kad viņiem ir iespējas to darīt, viņi to nelabprāt dara. Bet, tiksim, tā pensija, iespējama sociālā budžeta apgriešana par 10% varētu palīdzēt valstī sākt atmaksāt starptautiskā aizdevuma pamatsumu? Valstī nav nepieciešams sākt atmaksāt starptautiskā aizdevuma pamatsumu. Viņi to var pārfinansēt, viņi to vēlas. Latvijas valsts, ja viņi to ļoti grib, viņi var vēl nedaudz palielināt savu parādu. Var samazināt. Tas ir politisks lēmums. Ir jāpārfinansē. Lai pārfinansētu, ir jābūt labam reitingam, tagad mums atkal ir investīcija reitings divā no trijām galvenajām aģentūrām, un droši vien pēc kāda laika būs trijās no trijām. Tā kā nav bāžu par to, vai mēs varēsim pārfinansēt starptautisko aizdevumu. Bāžas ir par Latvijas ekonomisko un demografisko ilgtspēju. Bet kāpēc tad ir tik svarīgs valstī novērst ārējo maksājumu deficītu? Latvijā šobrīd nav ārējo maksājumu deficīts būtībā. Latvijai divus gadus kopumā tekošais konts ir bijis ar pārpalikumu. Latvijas valsts parāds ir pieaudzis, bet tajā pašā laikā privātais parāds ir samazinājies vēl straujāk. Latvijas neto ārējais parāds, kas ir gan publiskais, gan privātais sektors, 8. Gada beigās bija vairāk kā 9 miljārdu latu, šobrīd tas ir ap 6,5 miljārdiem latu. Tā kā tas ir ļoti būtiski samazinājies. Nav ārējo maksājuma deficīts, tas nav jānovērš. Bet, protams, fiskālai politikai jābūt ilgtspējīgai, un tas ir viens mums, var teikt, ka budžeta deficīts nav liels, un ekonomikai atkopjoties mēs droši vien pakāpeniski varētu nonākt arī pie
vairāk vai mazāk sabalansētu budžetu, bet ir, protams, jāņem vērā tas, ka ir daudz nejaukt spējīgi posteņi šobrīd valsts budžetā, gan peļņas izņemšana no valstī piedarījušiem uzņēmiem, gan arī tas, ka mēs pietiekam netērējam infrastruktūras saglabāšanai, pat ne uzlabošanai, saglabāšanai. Tāpat mēs neveicinām, teiksim, demogrāfisko problēmu risināšanos. Pensiju sistēma, teiksim, kāpēc vispār šobrīd mēs runājam par demogrāfisko krīzi, agrāk, kad cilvēki dzīvoja daudz nabadzīgāk, tādas nebija, vienkārši, kamēr pastāv šī te paaudžu solidaritātes pensiju sistēma, un no tās mēs vaļā netiksim, mēs nevarēsim pāriet uz pilnībā fondētu valsts pensiju sistēmu. Šī sistēma mudina nodarboties ar tā saucamo free riding, ja braukšana bez biļetes, respektīvi. Jā, protams, cilvēki maksā nodokļus, pieņemsim, tā kā maksā nodokļus par pagātnes pensionāriem, bet tajā pašā laikā, ja viņi neizaudzina bērnus vai mazāk kā divus, tas nozīmē, ka viņi paļaujās uz to, ka citu izaudzinātu bērnu nākotnē viņiem maksā pensiju. Un tas tīri finansiāli varbūt izdevīgi. Jūs prognozējāt savā blogā, kad 10. Gada 4. sāk samazināties bezdarbs, bet mēs redzam, ka šobrīd bezdarbs zināmā mērā stāv uz... Nē, nu bezdarbs samazinās Latvijā jau no kopš 10. Gada 2. ceturkšņa. Ziemā viņš stāv uz vietas, es teiktu, vairāk daļa sezonāliem faktoriem, jo it kā, nu, ja bezdarbs patiesībā būtu plakans, pilnīgi plakans, tad viņš ziemā pakāptos. Tas, ka viņš ziemā nostāvēja uz vietas, tas jau pats par sevi ir diezgan laba zīme. Un nav mazāko šaubu, ka viņš atkal pavasarī un asarā sāk samazināties. Un šī gada beigās būs zemākā punktā nekā 10. Gada beigās. Tikai, protams, šis process nebūs tik ātrs, kā to varētu vēlēties. Nu, ko mēs varētu vēlēties? Nu, lai samazinās pēc iespējas ātrāk. Bet lai tas notiktu... 2% gadā? Nu, tas... Nu, 2% gadā... Jā, nu, vai vismaz tik daudz vajadzētu. Protams, varētu cerēt vēl vairāk, ka viņš samazinās, bet vai tas notiks. Tā grūts priest, lai tas notiktu, ir vairākas lietas, nu, pamatā jau divas lietas. Cilvēkiem Latvijā atkal jākļūst drusku drošākiem naudas tērēšanā. Šobrīd depozīti Latvijas banku sistēmā ir augstākajā līmenī nekā jebkad. Varētu teikt, Latvijā ir vairāk naudas nekā jebkad, kas ir ļoti labi no vienas puses, no otras puses nebūtu arī slikti, ja tomēr cilvēki vairāk patērētu. Tāpat viņi varētu arī jau šobrīd vairāk aizņemties. Ir cilvēki, kuriem ienākumi to pieļauj, kas to nedara, kuriem varbūt tiešām vajadzētu nopirkt citu mājokli, bet paies kāds laiks, kamēr atkal viņi kļūst drošāki. Tātad iekšējais pieprasījums var augt, un tāpat arī, protams, eksportam ir jāaug. Un lai augtu eksports, ir ražotājiem jāpalielina jaudas, jārada jauni starptautiski konkurētspējīgi produkti, valstī ir jāuzlabo izglītība, infrastruktūra un tā tālāk.